Līdz valsts budžeta izskatīšanai atlikusi pusotra diennakts un ziņas par medicīnā gaidāmu dziļu krīzi skan aizvien biežāk. Latvijas slimnīcu pārstāvi norāda, ka slimnīcās nāksies pārtraukt plānveida palīdzību sniedzot tikai dzīvību glābjošus pakalpojumus. Janvārī slimnīcas noslēgušas ar lieliem zaudējumiem un jau tagad ir skaidrs, ka bez 80 līdz 100 miljonu eiro papildu finanšu injekciju būs jāpieņem skarbi lēmumi. Un turpināja Kīnca. Sākot no katras spuldzītes, kas dega līdz pusdienu zupai, ko pasniedz slimniekiem, nemaz nerunājot par zāļu cenām vai atalgojumu, dārgāks palicis viss. Slimnīcas visas kā viena saka, ka šobrīd situācija ir dramatiska. Tas, cik valsts maksā par pakalpojumu, sedz pusi no reālajām izmaksām. Mums nav kompensēta minimālās algas pieaugums. Mēs joprojām ēdinam pacientus valsts apmaksātajā programmā. Tas ir būtu pa 3 eiro, kas patiesībā ir vairāk kā divreiz vairāk, jo savādāk nav iespējams nodrošināt kvalitatīvu ēdienu. Reāli šis ir ļoti, ļoti bīstams gads. Ar zaudējumiem janvāra beidz arī slimnīca Ģintermuiža, lai gan elektrības patēriņu izdevies samazināt par 8000 kilovatiem, rēķini noēd visu naudu. PVNs, ko mēs esam samaksājuši valstī, ir ievērojami lielāks. Nu, tāpēc, ka elektrības rēķins ir lielāks. Faktiski sanāk, ka mēs samaksājam valstī atpakaļ vairāk, nekā iepriekš par šo te pašu pakalpojumu mēs saņēmām. Slimnīcu biedrība apkopojusi datus no visiem biedriem un ziņo, ka viena neatliekamā pacienta ārstēšanas izmaksas ir gandrīz divi tik lielas, cik par pacientu maksā valsts. Tā gadījuma apmaksa ir 1090 eiro, tad slimnīca rādzās savas vidējās izmaksas 1800 un vairāk. Līdz ar to mums parādās, ka šajā gadā, teiksim, tas atšķirība no tā, ko valsts iedod līgumā, Un kas, cik tas reāli pacienti vienā slimnīcā maksā, mums tās atšķirības varīja no 70 līdz pat 100 miljoniem. Veselības naudas maka turētājiem jau tagad ir skaidrs. Pie esošā finansējuma nāksies vai nu ierobežot pakalpojumus vai likt pacientam maksāt pašam. Tā situācija šobrīd ir absolūti skaidra. Pie augošām izmaksām tie risinājumi ir papildus finansējums valsts, paši pacienti vai turpretī otrādi pakalpojumu apjoms samazinājums. Budžetotrajā lasījumā tarifu palielinājums ir iekļauts, bet nepietiekoši. Stacionāro pakalpojumu apmaksai no valsts budžeta tiek tērēts virs pusmiljarda – 550 miljonu eiro. Ministrijā sola primāri palīdzēt sekt pieaugošās elektrības izmaksas. Uzreiz pēc valdības budžeta apstiprināšanas mēs plānojam iet ar pieprasījumu pēc energoefektivitātes resursu sekšanas. Taču visas slimnīcas jau tagad brīdina, ka cietīs tie pacienti, kas vēl var gaidīt. Lielākais drauds ir plānveida palīdzība. Tad slimnīcas paturēs un sniegs neatliekamā palīdzību, bet sāks arvien vairāk ierobežot plānveida palīdzību. Tas nozīmē, ka palielināsies atkal jau tā garās rindas paliks vēl garākas. Jau Covid laikā pieauga rindu garums. Daudziem slimības ir ielaistas, jo pandēmijas laikā viņi netika pie ārsta vai uz izmeklējumu. Un nu draud vēl viena paciešanās un sagaidīšana. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.